Iecere par Dzintara koncerta zāles rekonstrukciju nav pēkšņa, savulaik vīzija bijusi arī tās arhitektam Modrim Ģelzim. Pēc nesenās mazās zāles atzimšanas tapis skaidrs, ka abām būvēm vajadzīgs kopsaucējs, turklāt modernizēt šo jūrmalas vizītkarti spiež arī konkurence. Un kas mūs satrauc faktiski ir piecas lietas, kuras mēs teiksim, ceram uzlabot rekonstrukcijas laikā. Tātad pirmā lieta tā ir skatuves kubatūra, viņas aprīkojums, otra lieta – klausītāju zonas komforta iekārtojums. Nākamā lieta, kas ir ļoti būtiska, ir paplašināt koncertzāles pieguļošo teritoriju, kas ir ārkārtīgi svarīgi, ja būtu iespējams pagarināt sezonu no maija līdz septembra beigām, tas jau būtu labi to pagarināt par 2 mēnešiem. Pārskatāmā nākotnē koncertzāle mainītos jau pie pašas ieejas. Ja mēs sapratam, ka mums nepārāk labi strādā šis ieejas mezgls, ir kasa, kas ir arhitektoniski un telpiski atrauta no koncertzāles ar šo jaunu apjomu, un, protams, ka ir vērts pārskatīt visu šo laukumu, jo tagad viņš ir diezgan nefunkcionāls. Ir stikla paviljons, kas mums īsti neder, jo viņš aizsies galvenu ieeju. Garajā vēlmju sarakstā ir arī plāns pārcelt un paplašināt labierīcības. Pašas labierīcības mēs gribētu izvietot iespējams pazemē, bet jāpat ne pazemē, tad nu, galvenais noteikums ir tāds, lai viņus varētu iekļūt, neizejot ārā no koncertzāles. Pavasarī izsludinātā metu konkursa beigu termiņš ir 28. septembris, bet jau ap valsts svētkiem, kā prognozē koncertzāles tehniskais direktors, varētu būt zināms konkursa uzvarētājs. Interese ir starptautiska, gan Latvijas arhitektu biroji, gan arī ārvalstu arhitektu biroji ir izrādījuši interesi, un es domāju, ka tas iesniegšanas periods vēl ir šobrīd priekšā, jo vēl pavisam nesen šeit bija arhitekti, mēs viņam izrādījām zāli, un, protams, ka viņi šobrīd gatavo dokumentāciju. Pēc rekonstrukcijas koncertzālē būs vairāk vietu arī skatītājiem. Šobrīd esošo 2100 vietā būtu par apmēram 1000 vairāk, turklāt nākotnē koncertus varēšot baudīt arī jaunos krēslos. Mēs gribam izdarīt pēc rekonstrukcijas sasniegt tādu līmeni, ka mēs varam ne tikai mūziķus ar solistiem, bet arī kādu kori. Protams, ka visiem vienmēr sapnis ir par Mahlera 8. simfonijas uzvešanu, tas ir vairāki 100 mūziķi uz skatuves. Pēc metu konkursa meklēs būvnieku, kuram būs jāņem vērā viens nozīmīgs fakts. Būvniecības darbi nedrīkstēs notikt vasarā, kad koncertzālē rit aktīva koncertdzīve. Pagaidām konkrēts būvdarbu uzsākšanas termiņš nosaukts netiek, taču visticamāk tas varētu notikt 2022. Gadā. Un būvdarbus iecerēts pabeigt 3-4 gadu laikā. Zāne Brikmane, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija.